2013. gads aizritējis Latvijas Lauksaimniecības Universitātes 150. gadskārtas zīmē, atzīmējot augstākās lauksaimnieciskās izglītības pirmsākumus Rīgas Politehnikumā, kur 1863. gadā tika izveidota lauksaimniecības nodaļa. 2013. gada septembrī, kad svinam svētkus, LLU ir 4. lielākā augstskola valstī, ar vairāk nekā 60 akreditētām studiju programmām 14 studiju virzienos, no kuriem puse ir unikāli – lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, pārtikas tehnoloģijā, veterinārmedicīnā un ainavu arhitektūrā. Studiju laikā Jelgavu par savu pilsētu sauc gandrīz 5000 studentu. Latvijas Lauksaimniecības Universitātes 150. gadskārtas atzīmēšana aizsākās 3. maijā ar jubilejas koku jaunaudzes stādīšanu Jelgavas novadā. Koku stādīšana simboliski norāda uz tiekšanos uz attīstību un universitātes uzplaukumu. Talkas izskaņā rektors profesors Juris Skujāns atklāja Ozolā izgrebtu LLU 150 piemiņas zīmi. 16. maijā, pieminot Jelgavas Lauksaimniecības akadēmijas, Latvijas Lauksaimniecības akadēmijas un Latvijas Lauksaimniecības universitātes rektorus, likteņdārzā Koknesē tika iestādīti 17 piemiņas koki un atstāts laukakmens par godu katram universitātes rektoram. Karogiem lepni plīvojot un skanot mežragu fanfārām, talkas dalībnieki devās uz LLU 150 gadu jubilejai un rektoriem veltīto likteņdārzu, kur tagad zīmīgi savienojas Jelgavas Lauksaimniecības akadēmijas, Latvijas Lauksaimniecības akadēmijas un Latvijas Lauksaimniecības universitātes likteņi. Tradicionālajā pilsētas svētku gājienā ar devīzi Satiksimies Jelgavā universitāte pieteica sevi ar 2 zīmīgiem notikumiem – Jelgavas pilī 275 un Latvijas Lauksaimniecības universitātei 150. LLU ir neatņemama pilsētas sastāvdaļa, kurā ierodas jaunieši no visas Latvijas, un 4 vai vairāk gadus Jelgavu sauc par savu pilsētu, nereti šeit paliekot pavisam. 24. augustā sadziedāšanās svētkos pulcējās universitātes absolventi, darbinieki un viesi no tuvām un tālām Latvijas vietām, lai atkal satiktos savā jaunības dienu pilsētā Jelgavā. Tika izdziedātas slavinājuma dziesmas Latvijas zemē, zaļajiem mežiem, krāšņajai dabai, jaunībai un mīlestībai, piedaloties maestro Raimondam Paulam un diriģentam Arvīdam Platperam, mūziķu grupai Raita Ašmaņa vadībā, kā arī 14 dažādiem koriem un 3 deju kolektīviem no visas Latvijas. 16. septembrī ar svinīgu Eiropas kultūras mantojuma karoga pacelšanu Jelgavas pils pagalmā tika atklāti 2 zīmīgi notikumi Latvijas Lauksaimniecības universitātes vēsturē – izstāde no lauksaimniecības nodaļas līdz universitātei un LLU 150 gadu jubilejai veltītās pastmarkas pirmās dienas zīmogošana. 17. septembrī universitāte kļuva par 2 jubilejas izdevumiem bagātāka. Grāmatas atvēršanas svētkos tika prezentēta grāmata Latvijas Lauksaimniecības universitāte, kuras mērķis iepazīstināt lasītājus ar lauksaimniecības augstākās izglītības vēsturi. Savukārt otra grāmata Latvijas Lauksaimniecības universitāte Vēsture, izglītība, zinātne, kultūra galvenokārt paredzēta kā reprezentatīvs materiāls, lai lasītāju ilustratīvā veidā iepazīstinātu ar universitāti, kāda tā bijusi un kāda ir šodien. LLU sporta klubs 18. septembrī organizēja pirmkursnieku stafeti Pa Jelgavu kāds students klīst. Stafetē katram dalībniekam, studenta formā, ar lietussargu cepuri, žaketi un grāmatām rokās bija jāveic zīmīgs 150 metru garš skrējiens pāri Mītavas tiltam, finišējot pie skulptūras Jelgavas students. Pirmā ceļojošo trofeju un uzvaru izcīnīja Ekonomikas un sabiedrības attīstības fakultātes pirmkursnieku komanda. Jubilejas svinības 19. septembrī atklāja ar starptautisko zinātnisko konferenci Lauksaimniecības akadēmiskajai zinātnē Latvijā 150. Ar ziņojumiem uzstājās vairāki LLU zinātnieki, kā arī goda doktori no Zviedrijas, Somijas, Norvēģijas, Lietuvas un Latvijas. Pasākuma cikla turpinājumā par godu LLU un lauksaimniecības augstākās izglītības 150 gadu jubilejai Jelgavas pils parkā tika iestādīts tradicionālais Latvijas ozols, simbolizējot senā vēsturē sakņotās lauksaimniecības izglītības tradīcijas un nemitīgo tiekšanos pēc izaugsmes. Vēlāk sekoja zinības lāpas iedegšana un sirsnīgs koncerts universitātes studentiem, mācībspēkiem, darbiniekiem un viesiem.
Pirms svētku koncerta tika pagodināti LLU darbinieki, kuri devuši savu ieguldījumu universitātes attīstībā. Jubilejas koncertā uzstājās Renārs Kaupers, Daumans Kalniņš, Inga Šļubovska un citi Latvijā iemīļoti mākslinieki. 20. septembrī Jelgavas pilī pulcējās prominenti viesi, kuri bija ieradušies sveikt LLU jubilejā, vēlot tās vadībai, darbiniekiem, studentiem un zinātniekiem panākumus un izdošanos arī turpmāk. Pēc svinīgās sēdes visi klātesošie tika aicināti uz jubilejas tortes nobaudīšanu. Svētki noslēdzās ar tautas deju kolektīvu Kalve un Skalbe, kā arī zirgu figurālās jāšanas priekšnesumu Jelgavas pils pagalmā. Universitātes 150. jubilejas gads noslēdzās ar svinīgo konventa sēdi, kurā diplomus saņēma rekordliels skaits jauno doktoru – 33. 2014. gadā jāturpina virzīt universitāti uz stratēģijā noteiktā mērķa sasniegšanu kļūt par mūsdienīgu, starptautiski atzītu prestižu universitāti un vienu no vadošajām nozares universitātēm Baltijas valstīs.